Čaklos rūkas. Arī taidu vadmotivu Rāzeknis novada Leņģu pogusta centrā izveidota visaido komotu meistaru darbu izstodē. Sagaidot pirmo adventu, nūtaka atklošanas pasocīņa ciņiv izstodī pa visam apsaverami 10 vietējū cilvēku darbi. Socot ar pagaidam vēl mozog zinomim autorim mokslāja rūkdarbūs, līdz pat profesionālos jau savu rūkrakstu pīrodējušos vogulu saimis keramikai. Itī visi rūkdarbi ir tāda, ka tradīcijas, kas jau ir no mūsu senču un pateikami, ka tas netiek aizmirs, ka mēs gan redzam gan tautiskajus rokstuvus, gan jūstojas ieaustījās, gan tamburējumus, un forši, ka tas tā kā igūst kaut kādu jaunu gaismu, jaunu skatījumu un jaunu vāsmu. Es tamburēju daudz, vairāk ar īrsadīgiem. Nekā tas kā neizmantoju, man tiek paskaukītīt. Es dovanoju, atdūdu vairāk laikam sajūtumā ar zīmā to darāt par to, ka breivā laika vairāk. Izstodis dalībniecu pīredze ir dažaida, kura tamburā cokusa pošoicēbas ceļā, cita apmeklēsa meistarklases visā Latvijā jorzimos. Vēlkaidai savu talantu no vecokim mantotu prasmi izadījus papildinot arī ar augstoku izglītību taišņi mokslā. Rūkdarbu izstoda Leņģūs jau kļuvusi par zemēgu tradiciju. Es esmu jaunīgs darbinīgs, tikai šogad no pavasaras mums strādāt, tad īpriekšējo kultūras namo vadītāja Ligita Melko bija izsākusi tādu tradīciju, kad mūsu vītēji darinātoji, rūkdarbinīki arī taisā šeit izstādis. Mums tīšam ir ko parodāt, ir cilvēki, kas darbojas gan ar molu, gan ar aušanu, gan tamburēšanu, gan adēšanu. Tī ir ar pielietu mišķauti darbi, vairāk gan ir izspraudis. Koklarūtas auskari ir mūsāk tā kā. Bet kāda veida rūkdarbi pašai visvairāk, kurus patiek tu taisiet? Tieši laikam pierļošana arī ir mazs darbs, bet jums ir tik daudz smolka, viss kaut ko var sarīkt, ka tas liekas daudz interesantāk. Man ļoti patiek gleznot mēžus, kūkus tieši, man tie zaļo krosa, tos nianses, visas tumsokas gaišokas, kur kādās silna zoļa stībreņi, tīmaš, kur kādās kuirats. Bet tāpēc tu auru, tu nūskaņi. Lai tas tiešām izvēr pēc meža. Protams, man jau patika, cik es jau vispār atceros. Bet, ka talants man laikam ir no māmas. Kotras izstodīja apsaveramīs darbs ir unikāls. Iedzīvotoji cīš prīcojās, ka arī mozos vītos atceteista kultūras dzēve var parodāt savus darbus plošokai sabīdrēbai. Protams, gribīs, lai redz, ne jau kaut kādi tī, lai panīda vinkoši, lai redz, ka tev patikūtas, ka smuki par to, ka tev patīk, gribīs, lai visi redz, ka jau smuki sagūja darbs. Tiešām, ka tiek dūta izpēja tādiem, kuri vēl nav zinami, nav slaini, bet jiem ir dūta izpēja sevi parodēt. Kā jau itaidā mazlaikā izstodēt, man ir ļauts pīzi daļot, tad es domāju, ka kaut kas īrādzēs. Gan jau arī paaicinājies toļā kaut kur. Es pat par citiem cilvēkiem nezinu, ka viņi nostarbēs ar tādiem rūkdarbiem. Gleznas arī, es nezinu, ka spogustā kāds gleznoja vispār. Ir noskatīta glezna, kuru gribētu izagodāt arī sev. Rūkdarbu izstodi Leņģu pogusta kultūras noma mozajā zālā var apsavērt katru darba dienu no 9:00 līdz 16:00 visu adventa laiku da zīmes svātkim. Kultūras speciālisti cer, ka nokušajā gadā atsaklos jauni talanti, izstodis dalībnieku skaits būs vēl laloks.